Re, viss ēters ir te! Bet viena no lielākajiem bīstamo atkritumu radītājiem ir autoservisi. Valsts vides dienas rīko tematiskas kampaņas par vidēji kaitīgu atkritumu apsaimniekošanu, kā arī dodas reidos. Aptuveni piektā daļa autoservisu nav reģistrēta. Turklāt īpašnieki kūtri slēdz līgumus ar atkritumu apsaimniekotājiem, bet lietotās eļļas pat pārdot vietējiem iedzīvotājiem kā kurināmo. Aptuveni 180 visā Latvijā un no tiem teju 50 Latgalē. Tik autoservisus vairāku dienu garumā reidā apmeklēja valsts vides dienesta speciālisti. Līdzīga veida kampaņas notiek ik gadu, un šajā reizē ar moto konsultē vispirms tā veltīta bīstamo atkritumu un vidē kaitīgo preču apsaimniekošanai. Nozīmīgākie atklājumi – neatbilstoši ierīkotas uzglabāšanas vietas, trūkst aktu par atkritumu uzskaiti un vismaz pusei nav līguma ar apsaimniekotāju. Papildus varam akcentēt to, kad aptuveni pusē arī no uzņēmumu teritorijām ir konstatēti bīstamo atkritumu uzkrājumi. Atbilstošu apsaimniekošanu pamatot var tikai ceturdaļa no apsekotajiem objektiem. Tā ir satraucoša tendence un, protams, ka mēs turpmāk darbosimies pie šo šādu gadījumu skaitam samazināšanas. Uzrunātie autoservisu īpašnieki Rēzeknē un tās apkārtnē intervijas atteica. Arī reida laikā vairākās vietās durvis vienkārši slēgtas. VVD aptaujās gan viņi skaidro, ka lielākoties līgumi ar atkritumu apsaimniekotājiem nav noslēgti, jo reģionos šāds pakalpojums ir ierobežots un dārgs. Savukārt apsaimniekotāji skaidro, ka cenu ietekmē enerģētiskā krīze, geogrāfiskais objektu izvietojums, atkritumu daudzums un citi faktori. Turklāt daļa klientu līgumu slēdz tikai VVD prasību dēļ, bet tos reāli neizmanto. Līgumu skaits mums ir pāri pa tūkstoti ar servisiem, bet šeit uzreiz jāsaka, ka tādi aktīvi, kas darbojas uz pusi mazāk. Un tad vēl ir daži, kuri maksa abonēšanas maksu, bet pakalpojums faktiski nepiesaka. Un tieši tie neaktīvi ir tie, kas izsauca, nu, faktiski to pakalpojumu sadārdzinājumu. Cietušie ir godīgie klienti. Ja? Bet, nu, biznes ir biznes, mēs nevaram sniegt pakalpojumus pavēl. Diemžēl tālie reģioni ir bišķiņ apdalīti, jo tad, kad sakrājas pasūtījumi, tad brauc. Vislielākā vērība reidos pievērsta nolietoto riepu un atstrādātās eļļas apsaimniekošanai. 7 servisos konstatēts, ka eļļu dedzina uz vietas, bet vēl trešdaļa atzina ir pieprasījums no klientiem, kas tās kā kurināmo izmanto mājās. Kā vieni tā otri vidē nodara būtisku postu. Atstrādātās eļļas sadedzināšana viņa ir ļoti kaitīga. Viņa nodara kaitējumu gan apkārtējai videi, piesārņot gaisu un radot paliekošo piesārņojumu, gan arī cilvēku veselībai atstāja ļoti nozīmīgo iespaidu, veicinot gan onkoloģisko saslimšanu rašanos, gan arī daudz autoimūnu saslimšanu. Sodi atkrituma apsaimniekošanā var sasniegt pat 2800 eiro. VVD kampaņā gan sākotnēji autodarbnīcu īpašniekus konsultēs un dos laiku novērst pārkāpumus. Ļoti daudz zvanu tiek saņemts. Ja? No servisiem, kuri pēkšņi sagribējuši slēgt līgumus masveidā. Ja? Bet tas ir tieši jūtams. Tad, kad mēs ieraugam, ka bija kampaņa, tad uzreiz ir atskaņas. Latvijā pavisam šobrīd reģistrēti vairāk nekā 2500 autoservisi, taču vēl aptuveni 600 darbojas nelegāli, un turpmāk lielāka uzmanība būs pievērsta arī tiem. Ausma Sprukte Kozule, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.